Strauji soļi, bērnu čalas, satraukums, neziņa un vienlaicīgi arī prieks. Tā ir tikai viena maza daļiņa no tā, kas sajūtams atrodoties skolas tūmā. Un kā gan citādi, klāt taču ir 1. septembris. Šorīt ogrēvis agrāk modās tie, kuri devās uz Ogres sākuma skolu. Pirmo klašu ziņā šī izglītības iestāde Ogres novadā ir rekordiste. Jaunajā mācību gadā ceļu pa zinību taku uzsāks 125 skolēni, bet kopumā sākuma skolas solā sēdīsies 724 bērni. Gana liela atbildība par tā dēvētajiem mazajiem ķipariem būs jāuzņemas skolas direktorai. Tiesa gan, pieredzējusi izglītības iestādes vadītāji ir tikai un vienīgi gandarīti par skolēnu skaitu pieaugumu. Zinātkāre, radošums, vēlme sevi pilnveidot un sasniegt arvien augstākus mērķus. Tās ir vērtības, ko turēsim godā. Un lai šīs vērtības balstās uz atbildību. Cienījamie vecāki, es vēlu jums pacietību, mīlestību. Mācīsim bērniem pacelt acis, mīlēt sevi, cienīt sevi un citus. Atbalstiet savus bērnus, skolotājus un skolu. Mēs esam šodien kopā, lai gūtu spēku garam darba cēlienam, lai mums veiksme un labas domas. Svinīgajā brīdī veiksme jaunajā mācību gadā visiem vēlēja arī Ogres novada domas priekšsēdētāja vietniece Inete Tamane. Ogres novads ir liels, šodien uz skolu dodās ap 4000 bērnu mūsu novadā. Un ikvienam, un arī jums, ik katrā ģimenē vēlu patiešām, lai šis mācību gads būtu radošs, inovatīvs, draudzīgs, saticīgs. Nelielu zinības dienas saviļņojumu izjūta arī pirmklasnieces Ievas un viņas brāļa Emīla tētis Ivars. Ko jūs sagaidāt no jaunā mācību gada? Veiksmīgu gadu gan mūsu mazajam pirmklasniekam, kas ies pirmajā klasē, gan arī otram puikam lielākajam, kuram šobrīd ir tā kā nākošais līmenis, 4. klase, aiziet no sākuma skolas uz ģimnāzijas korpusiem. Nu, redzēs, kā būs jauns skolotājs, jaunas emocijas, jauna klase. Gluži kā vecāki un viņu atvases skolas pirmo mācību dienu ar nepacietību gaidīja arī pirmo klašu audzinātājs. Pirmkārt jau es sagaidu paklausīgus bērnus, zinātkārus bērnus, lai bērniem būtu prieks nākt uz skolu. Cik tev to bērnu šogad būs? 25. Tas liela. Ir daudz vai maz? Manuprāt, tas ir daudz. Kas jums būs nepieciešams kā audzinātājai, lai varētu iemācīt bērniem tās zināšanas? Nepieciešams būtu komunicēt ar viņiem, saskarsme laba, un tad jau arī bērniem būtu interese uz mācībām. Es sagaidu bērnu prieku, labas sekmes, protams, bērniem, labu sadarbību ar vecākiem un ar kolēģiem. Jums noteikti bija no rīta tā pirmā stundiņa, jau kaut kāda pirmā klasī, pirmā satikšanās. Kā tad bērni uzvedās? Ir jau kaut kādi tur parādījušies mazie melnie? Vēl nē. Bērni bija nobijušies. Un bija ļoti kautrīgi. Arī jūs, teiksim tā, nobijāties un esat kautrīgi satiekot tik daudz. 22 tomēr bērni skatās uz jums vienlaicīgi. Tā ir, vairs nav mana pati pirmā pieredze ar bērniem, tāpēc es vairs nebija tik ļoti satraukusies, kā tas bija pirmajā reizē. Pirmais skolas zvans, kas aicināja uz mācību telpām, atskanēja arī Ogres novada lielākajā izglītības iestādē – Ogres pirmajā vidusskolā. Klātesošos izglītojumos viņu vecākus un skolas darbiniekus sveica Ogres novada domas priekšsēdētājs Artūrs Mangulis. Zinot, kādas būs pārmaiņas skolā, es ļoti lūdzu visiem būt saprotošiem. Būs arī dažādas, varbūt, tehnikas neērtības kādu brīdi, bet skola pēc kāda maza laiciņa izskatīsies pavisam savādāk, spožāk un prieku mums visiem būs no tā krietni vairāk. Novēlu visiem veiksmīgu, skanīgu un veiksmes bagātu, kā saka, jauno mācību gadu, gan vecākiem, gan skolniekiem, gan mācību spēkiem, gan direktoram arī jaunajā amatā. Ogres pirmā vidusskola vasaras brīvlaikā ieguvusi ne tikai izremontētas telpas un jaunu mācību materiālu tehnisko bāzi, bet arī jaunu direktoru. Arī skola šajā mācību gadā augs un attīstīsies. Jūs noteikti jau esat pamanījuši, ka te pat aiz žoga ar ļoti lielu Ogres novada pašvaldības gādību top jaunais skolas stadions. Mēs esam priecīgi par to, mēs maināmies un skola mainās līdzi. Veiksmīgu,
izaugsmes pilnu 2016. un 2017. mācību gadu. Interesi un zinātkāri par jauno mācību gadu pauž skolas 11. B klases audzēkņi Tomass un Kristiāns. Mēs ļoti vēlamies mācīties, jo mums nākot gadu ir eksāmens, valsts eksāmens. Un es ļoti ceru uz skolotāju atsaucību arī šajā mācību gadā. Kā ar tevi? Nu jā, tāpat. Gatavoties eksāmeniem un tamlīdzīgi. Kā jūs varētu raksturot savu klasi? Kādi jūs esat? Mēs esam ļoti saliedēti. Šogad pirmo gadu mums pamainījās klases audzinātāji. Esam patīkami pārsteigti par to. Vismaz es. Nezinu, mēs esam ļoti saliedēta komanda. Katru gadu esam tāda bijuši. Un domāju, ka viss būs kārtībā. Nu, kāda tad ir jaunā klases audzinātāja? Šis ir 30. Gads man šajā skolā, kur es pat esmu pabeigusi no pirmās līdz pēdējai klasei. Ļoti mīlu un ļoti priecājos par to, ka ar katru gadu skola kļūst skaistāk un iespēja šajā skolā ir aizvien vairāk. Un esmu lepna, ka strādāju obas pirmajā vidusskolā. Kā ir vispār, vai šogad laikā mainās tas 1. septembris? Vai tas katru gadu ir no jauna vai tomēr atkārtojas? Pārdzīvojums, saviņojums katru gadu, protams, nedaudz citāds, bet arī šis šodien bija ļoti, ļoti skaists 1. septembris, un man tiešām ir svētku sajūta, un es domāju, ka visiem pārējiem arī. Sešķetu veidoja Oļiks Visockis, Artis Supe, Kristaps Dravinieks, Ogres Apriņķa ziņas.